Vakcinācijas sezona ir nu pat sākusies, bet bērnu slimnīcas ģimenes vakcinācijas centrā pierakstu skaits strauji pieaug. Taču vakcīnu pietiekšot visiem, saka centra vadītāja. Beidzot, Latvijā ir vecumam piemērotāka, efektīvāka vakcīna, kas pasargās visas sezonas laikā. Mums nebūs jāuztraucās, ka nākot sezonai uz beigām, kad mūsu vecmāmiņas, mammas, tēti vairs nav aizsargāti. Vakcīna senioriem Efluelda ir ar augstāku devu, jo cilvēkiem pēc 65 gadu vecuma imūnā sistēma novecojas un nepilda funkcijas tik labi, cik pusaudžiem vai jauniem cilvēkiem. Bērniem nodrošinātas Fluence Tetra vakcīnas, ko pūš degunā. Arī šīs būs efektīvākas nekā iepriekšējās. Tās būs pieejamas bērniem no 2 līdz 7 gadu vecumam. Gripas vakcīnas riska pacientiem arī ir valsts apmaksāts neatkarīgi no tā, kur no vakcīnām ir jāizmanto. Iedzīvotāji aicināti vakcinēties arī pret jauno Covid omikrona paveidu. Tā izplatība nav liela, taču Paula Stradiņa Klīniskajā universitātes slimnīcā ir vairāk nekā 10 pacientu, un līdzīga situācija varētu būt arī citās, lēš infektologs Uga Dumpis. Tas nav bīstamāks kā tas, kas bija pagājušajā ziemā, tātad pamatā tas norit viegli. Bet tātad smagi tas var noritēt īpaši tiem, kas ir vecāki par 75 gadiem. Pat laban Covid izplatība pieaug un nākamo pieauguma vilni visticamāk varētu sagaidīt pēc 3 mēnešiem. Artūrs Oļševskis, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.